Hei, hei, sveicienu savējiem! Jūs skatāties muzikāli izklaidējošo šovu Karaoke vakars! Un šovakar jau ir noslēdzošā sērija kopā ar Playtech Live Latvijā. Nu, kā jau Allaž, Ziemassvētku noskaņās ar jums kopā mana Katrīna Dimanta. Hei, un mans Toms Barons! Kā jau jūs esat sapratuši, šeit satiekas EHR latviešīta klausītāju, iemīļotais mūziķis ar EHR latviešīta klausītāju, kurš, starp citu, arī māk dziedāt. Viņiem ir viens uzdevums. Viņiem ir viena latviešu dziesma. Un viens uzvarētājs, kuru noteiksim mēs, un mūsu brīnišķīgā eksperte Anī Kokar no Vokal Master. Čau, čau! Čau, Anī, izstāst lūdzu. Vēlreiz, kādi tad ir vērtēšanas kritēriji? Nu, vispār ar vērtēšanu mums skolā ir ļoti interesanti, jo mēs tā kā tieši nodarbojamies ar iedrošināšanu un atbalstīšanu, nevis ar vērtēšanu, bet, nu, protams, ir kritēriji kaut kādi, kas parasti ir tādi, mēs mēģinām tos darīt tādus objektīvus, tātad, nu, attiecīgi vokālās tehnikas kādas tiek pielietotas vai reģistri vai, nu, cik labi tu pārvaldi un pārslēdzies vai kas katrā dziesmē ir nepieciešams, tā kā, lai viņi skanētu tā forši. Un tad, nu, pēc tā vienīgais var vērtēt, savādāk tur, nu, sanāk diezgan neobjektīvi. Tas saprot, ka te būs izpēc stingras notes, Katrīna? Nē, man liekas, tieši būs ar tādu labu cukuriņu, ka viņi saka, nevis auto slikt dziedu, bet tu varētu labāk. Ok. Ja viedot... Mums šķiet tā, ka, ja var iedot konstruktīvu padomu, kā uzlabot to, tad ir jēga teikt, ka nav kaut kas okei. Okay. Ja tu nevari reāli iedot padomu, kā to padarīt labāk, tad vienkārši teikt tā fuj stulbi, nu, diezgan muļķīgi. Tā nevajag, jā. Nu, skatītāji izdariet paši savus secinājumus, ja gribas dziedāt, jūs zināt, pie kā jūs varat vērties. Bet šeit mēs tiešām vērtēsim un mums būs punkti, bet patiesībā tie būs mikrofoni. Mums katram ir 5 mikrofoni, pie katra mākslinieka 5 man, 5 Katrīnai un 5 Anijai. Cik mikrofonus katrs no mums iedos pie katra izpildītāja, to jūs redzēsiet epizodes beigās. Bet pirms sagaidām mūsu šīs dienas viesus, paskatāmies, kā mums gāja iepriekšējā sērijā. Starp citu man... Ar draugu grupu bija doma vienu gadu mūsu draugam vienam uzdāvināt tādu paku ar dezodorantiem. Tā kā. Man bija disku, tas nice. Pārvietoja pārnās MS playerītes, austiņas iekšā, sēž autobusā dziedu un vienā brīdī dāma garām un tā piebaksta. Varētu tu zināt kusā. Piedod un zini, ka piedods tās, bebis pavaras. Draugi mīļie, šoreiz EHR latviešu hita klausītāju iemīļoto mūziķu pārstāvēs cilvēks rock'n'rolls, cilvēks ar, es teikšu tā, kraukšķīgas balss īpašnieks, Mīgs Gabrauskis! Atkal tad es savu kraukšķīgu. Bet Mikis, čau, čau. Savukārt tautas mūziķis no Vokal Master, mums šovakar ir apburošā Agnese Romietē! Nu, es vispār nešaubos, ka abiem mūsu viesiem ir izcils balsis, bet, nu, kurš šovakar uzvarēs? Es domāju, ka abi divi, jo dalība vieņa jau ir uzdaršajā raidījumā. Pirms mēs sākam zināt šo dziedāšanas maratonu, es domāju, ka ir vērts kaut ko pajautāt, Katrīna. Draugi mīļie, jūs noteikti arī klausāties radio un noteikti arī EHR latviešu hītus. Un kad tad tā pēdējā reize, kad sanāca klausīties radio un es tagad dziedāšu līdzi? Tā kā. Nu, man personīgi sanāk ik pa laiciņam, zin kā, un tad lielākoties vienam braucot mašīnā, tad mēs varētu tādā arī uzskatīt to par tādu legālo karaoke. Kur bija tā dziesma pēdējā, kurai tu dziedēji līdzi, atceries? Pēdējā dziesma, kurai es dziedāju līdzi, man liekas, ka šorīt braucot bija... Paga, kas tā bija pa dziesmu? Man ir problēmas, jā. Labi, un kā tev ir, Agnes? Nu, es principā dziedu tikai mašīnā. Oh. Es nesaprotu tos cilvēkus, kur dzied dušās un toaletēs un vēl kaut kur. Nu, kas tas ir? Mašīnā normāli ierubīju uz skaļo un dzied visam bet, pēc kārtas. Bet zini, kur ir tā šība, kāpēc dažas dzied dušās? Nē, jo tur to neviens nevar redzēt, tā mašīnā kāds var pamanīt. Nu, tiem, kas varbūt baidās prādīt savus. Lai skatās. Mik, varbūt ir kaut kas īpašs, ko tu vēlēsi pastāstīt skatītājiem šodien? Vai tev ir tūmā kādi koncerti, jaunā gada sagaidīšanas svētki vai kaut kas par lānā? Tas, ko es vēlos pateikt visiem, ir, lai jums priecīgi svētki pirmkārt. Un lai visiem viss forši. Un
par maniem plāniem, tad nedaudz pēc jaunā gada, tad arī drīz nāks albums ārā un tad būs vai un būs ļoti daudz visādi jaunumi un bet es labāk vēl paturēšu nedaudz intrigāto visu un tad pēc tam tādu blīkšķīti to visu izziņošu. Agnes, kā ir ar tevi? Kas kādu plānu tev jaunā gadā? Man nebūs koncertu un albums ar mani neiznāks. Varbūt būs jauna mašīna, kurā dienā. Pēc šodienas kaut kas mainīsies. Un būs, jā. Varbūt albums būs jāizdod tev, nevis man. Vai dziedā, varbūt jūs būs doti dziesmu. To mēs vēl nezinām, bet, dārgie skatītāji, šodien mēs esam kopā ar jums karaoke vakarā. Un mēs ļoti labprāt jums ļautu tagad izpildīt arī pirmo dziesmu. Jā, un pirmo dziesmu mēs esam izvēlējušies, protams, identiski latviešu skanējumam. Tā būs Ais Andrejevas Blēņas. Un kā pirmais mums šovakar uzstājas Miks Galvanauskas. Paparapā! Pārsteigums! Ir pievērtas un aizkāri ciet, mums nav kur iet. Tu uz mani paskaties un pasmaidi, palīdziet. Varbūt tas zēriens bija stiprāks, kā man šķiet. Lai Dievs nograpstās, kā man ar tevi gribas darīt blēņas. Lai Dievs nograpstās, kā man ar tevi gribas darīt blēņas. Uz kopā! O, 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 darīsim blēņas. O, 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 darīsim blēņas. Laika apstākļi atspriesti, un kā pazīsti tavu brālēnu, ko nu? Mūzika izslēgta, un domas sāk jukt, mums nav kur sprukt. Varbūt tas zēriens bija stiprāks, kā man šķiet. Lai Dievs nograpstās, kā man ar tevi gribas darīt blēņas. Lai Dievs nograpstās, kā man ar tevi gribas darīt blēņas. Un viss kopā. O, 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 darīsim blēņas. O, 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 darīsim blēņas. O, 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 darīsim blēņas. Oh, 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 darīsim blēņas. Ei, viens, div! Dievs nograpstās, kā man ar tevi darīt blēņas. Ei! Lai Dievs nograpstās, kā man ar tevi gribas darīt blēņas. O, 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 darīsim blēņas. O, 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 darīsim blēņas. Teiksim tā, es domāju, ka ja Aijai Andrejevai nav plānā uz nākamo gadu kāds jauns duets, ko piesaistīt kādai dziesmai, tu esi izcils variants. Bet ja nu kas, es pateikšu, ja Aijušo skatās, es arī labprāt ar Aijušo dziedāt. Nu, tikai... Mikiņ, wow, nu skaties, kā tev labi, to kraukšķi varēt dzirdēt. Es teikšu tā, tu esi īsts karaokists. Tos vārdus tu ņem atpakaļ. Nē, nu kā tu pasties tu dziesmu, nezināji un ņēmi un dziedāji. Un... Jā, nekad dzīvēšu tā dziesma nebija vēl dziedājusi, bet teikšu tā, kā ja ir izdevies tāds diezgan tāds plezīrīgs gabals. Nu klausies, bet mēs šobrīd tā Ziemassvētku noskaņās, kāda ir visinteresantākā dāvana, ko tu esi saņēmis kādreiz?
Nu, es zinu, kas maniem vecākiem bija visdīvainākā dāvana. Es esmu dzimis Ziemassvētkos. Un es tieši tāpēc... Dāds labi! Nabaga vecāk! Laimīgais! Pagi, tev varēja vēl būt vārds Jānis, tad tev būtu vēl brīšīgi vārds. Mana māma ir pavadījusi tā kā vienu gadu slimnīcā. Un 24 gadus svinot ar mani, tā kā, nu, jo es svinu vecu. Kas var būt labāka dāvana? Bet, Mikiņ, tu saņem vairākas dāvanas. Vot tā ir tāda lietiņa, par ko es visu dzīvi esmu saņēmis jautājumus. Un es, nu, kad tu esi dzimis, es 24. decembrī, viss ir tāds. Labi, Mik, nu, tad ir tā dāvana lielāka vai nav? Nu, bet vispār svarīga tā dāvana? Nav jau svarīga, ir svarīga, ar ko tu pavadi, man liekas, svētas. Man tajā Ziemassvētki ir īpaši svēki, nezinu, kāpēc citiem, bet man ir tāpēc, ka es piedzimu un es vienmēr viņus pavadu kopā ar ģimeni. Tu esi Jēzus, tev bija pareizs tarps Halloweenā! Zini kā, they wanted a little Jesus, they got only a sinner. Es biju devies uz to pasākumu un es nezinu, kas te bija pa taviem draugiem runājot par Jēzu, bet tā bija izcilākā dāvana, ko es biju redzējis, jo Mikam tiešām viņam atnesa krustā piesistu Jēzu un uzdāvināja. Tā bija Miks izstāsts. Nu, nevis Jēzus, bet mani. Tas bija, nu, dzimšanas dienās. Sineru, jā. Tu biji, jā. Un man uzdāvināja vienkārši viens čoms. Es biju Halloweeno saģērbies kā Jēzus, kā tu teici. Un cilvēki teica, ka tas esot viens no labākajiem tērpiem. Klausies, labi, Mik. Šodien, tā kā mēs tev aicinājām dziedāt, bet tā kā tev tūlīt dzimšanas dienu, arī mēs gribam tev apsveikt. Bet, protams, ka ar dziesmu! Jo dāvani jau nav tiks Marīņa! Daudz valdu dieniņu, laimiņa dodi, dīženi, ražani, dzīvojoti, dīženi, ražani, mīlējoti, dīženi, ražani, strādājoti! Jē, Mikiņ! Tas tev no mums, Miku! Klāv, Agnes, nu skaidrs, ka mēs gribam par tevi arī uzzināt vairāk. Un varbūt to arī var padalīties svinot Ziemassvētkus, jo tu atceries visā gadu gājumā, kas ir bijusi tavi interesantākā dāvana, ko Ziemassvētkos tu esi saņēmusi? Vai dāvinājusi? Panna? Panna! Sarīk saņem panna! Ļoti saimnieciska štēle vispār, es tev pateikšu. Un starp citu... Un arī kā ierocis labdien. Jā, jo, ja teiksim, ja kungs atnāk vēlāk mājās, šitais noder, lai iemācītu pulksteni, teiksim, vai ne? Bet ir gadījies, piemēram, mēs ar draugiem taisam tādu laimes kaku, jo tā kā atnes dāvanu, ko tu esi kādreiz gadu laikā saņēmis, bet nu viņi tev stāv smuki, jo viņi ir uzdāvināti, viņi vienkārši tev stāv skapīt. Tas ir krūzīt no kādā formā. Jā, un tad mēs aizsim tās duņa formā, jā. Vilns zeķis, teiksim. Un tad Vilns zeķis vajag nesāt to. Nu kur te tie laiki? Nu, tas ir katram varbūt individuāli. Man stāv kā trīs pārmājās šobrīd nelietot, bet tie ir palikuši no bērnības laikiem, jo atceros savulaik bija Vilns zeķis, mandarīna un piparkūks. Tu kā bērns, kurš ir sūtījis vecītiem vēstuli, ka tu gribi Lego, riteni un boksu cimdus, tev ir Vilns zeķis, mandarīna un piparkūks. Un tad tu vēl saņem dāvanā dušas želēm dezodorantu. Es pat atceros firmu šobaldienu, ko es neteikšu. Sāc runāt blēņas. Paklausīsimies, kā Agnesei skan Aisa Andrejevs dziesma Blēņas. Durvis ir pievērtas un aizkāri ciet, mums nav kur iet. Uz mani paskaties un pasmaidi, palīdziet. Varbūt tas cēriens bija stiprāks, kā man šķiet. Lai Dievs nogrābstās, kā man ar tevi gribas darīt blēņas. Lai Dievs nogrābstās, kā man ar tevi gribas darīt blēņas. Izslēgta un domas sāk jukt, mums nav kur sprukt.
Varbūt tas dzēriens bija stiprāks, kā man šķiet. Lai Dievs nogrābtās, kā man ar tevi gribas darīt plēņu. Lai Dievs nogrābtās, kā man ar tevi gribas darīt plēņu. Tas ir superīgi. Ļoti. Un viņi var trāpīt laikā. Shout out Mikam Galvanovskim. Nu, jāteic, ka trešās epizodes dziesmas karaoke ir izskanējuši un ir laiks vērtējumam. Agnese, Mik, jūs bijat lieliski un ir pienācis laiks, lai noskaidrotu, cik tad mikrofons jūs katrs esat dabujuši. Nu, ir svētku laiks, man ir iedodas dažādas dāvanas un viena no tām ir šodien dalīt punktus. Un, Agnes, es man ļoti patika. Tavu pārliecību, kad arī vienā brīdī tā kā gribēji aizvērties, bet tomēr tu atvēries. Tu sapra, ko es domāju, ne? Es domāju, ka tev skolē arī saprat. Un es tev dotu 5 mikrofons. Jo ir vienmēr, kur augt, bet... Bet šeit vērtētājai tikai līdz 5, tāpēc 5. Turpin dziedāt. Mikiņ, 1, 2, 3, 4. Labi. Bet tu gribi arī to 5. Punktu. Man vajag? Man liekas, tev pietiks ar 4. Ja? Jo tev reāli jāizdod albums, un tad tu dabūsi 8. Zelt mikrofons? Jā, es ceru, es reāli to novēlu. Starp citu, tie, kas varbūt nezinu, mēs ar Miku vienreiz zīlējām uz staro kārtīm par zelta mikrofonu. Tā kā, jo. Labi, Mikiņ, es tev dodu 4 mikrofons. Droši. Zelta. Jā. Nu, ko ir pienācis laiks arī man padalīties ar saviem mikrofoniem, un lai viss būtu godīgi, es došu abiem māksliniekiem, kas šovakar tiešām mūs patiekam pārsteidz katram pa 5 mikrofoniem. Bet, es apsteicu jūs ar iegūtiem mikrofoniem, bet tas noteicošais profesionālais skatiens būs ne no viena cita, kā no vokāla māstera mamītes Anijas Kokars. Čau, Anija! Nu, es tagad domāju, es, protams, kā mamma, vokal master, gribētu arī visiem dot 5, jo man vienkārši patīk, ka cilvēki dzied. Un, jo man patīk, ka cilvēki dzied, bet un tas ir pats svarīgākais, un galvenais ir dziedāt, un nevajag, kā lai saka, zaudēt savu iedvesmu un apturēt sevi un nedziedāt, tāpēc, ka kādam, kāds varbūt ir pateicis, ka nepatīk vai kaut kas nav forši un tā tālāk, no tā nevajag baidīties. Tāpēc gribētu dot 5, bet es palikšu pie tā, ka es došu abiem diviem 4, un un kāpēc? Tāpēc, ka, nu, tomēr viņš jau ir kaut kāda stingrība. un respektīvi, tad katram jums bija nenormāli forši, tā kā tas veids, kā jūs izpildījāt, un katram bija sava odziņa. Mikam ir tiešām ļoti forši piedziedājums, bija vienkārši super seksīgs, un tad tiešām varētu baigi labi dziedāt. Bet tā kā, tu jau teici, meiteņu dziesmu, protams, tas pants bija diezgan bišķi nērts, un tad bija grūti atrast, kurā vietā viņi ielikt, un tad, nu, oktavs, domāju, būtu nereāli dziedāt, un tad tur tajā, nu,
augstajā reģistrā višķiņi, tad vai nu bija tad jāiet kaut kā super softiņā galvā, piemēram, vai kaut kā tā, vai arī tad jāmēģina višķiņi precīzāk ietrāpīt tā. Savukārt Agnes atkal ļoti forši visam tik visu labu dziesmu pārvaldīja, no jutās diezgan brīvi skatos un forši izpildīja, un piedziedājums bija labs un pantiņos kaut kādās vietās, ka varbūt kaut kāda nestabilitāte vēl kaut kur parādījās un tā, tāpēc arī četri mikrofoni abiem diviem no jums, no manis. Valeči! Super, paldies tev, Anī! Nu ko, dārgie viesi, šīs dienas mūsu muzikālie dziedātāji, nu varbūt kādu komentāru, katrs pats par savu par vērtēm, ko dzirdējāt no Anīs, no mums, par dziedājumu. Žāk, tie nav zelta mikrofonu, jā. Viss ir priekšā. Jā. Bet nu, kā mēs taro kārtī sapratām, būs interesanti. Būs interesanti. Pāc, es tagad gribu ar jums likt taro kārtas. Kaut ko reāli, tas var Agnes, tavs komentārs. Nu, mans komentārs varētu būt pēc tam, ka es redzēšu, kā tas viss izklausījās. Jā, bet sajūts, kā skolotāja pedagoga novērtējums? Nu, kā vienmēr, ļoti adekvāts. Kā tev patika, kā jums viens otrs patika? Priekšnesums? Nu, man ļoti patika. Tembrs, nu tas taču ir vienkārši. Wow. Kas zina, varbūt šovakar šeit ir dzimis vēl kāds jauns duets. Pirms paziņojam uzvarētājiem, mēs, protams, vēlamies teikt lielu paldies mūsu šīs epizodes sponsoram – Playtech Live Latvija. Galā ir svētku laiks un tuvojas arī jaunais gads. Un ja arī tu, skatītāji, vēlies gadu iesākt ar, nu, ar jaunām vēsmām un jaunu darbu un jaunām pārmaiņām, tad man šķiet, ka ir īstais laiks atrast savu sapņu darbu. Un tev atliek vien pievienoties ELT komandai. Sociālās garantijas tomiņi, labs atalgojums un brīnišķīga darba vide, kurā gribas atgriezties. Meklē jaunākās vakances www.elt.lv. Sūt savu CV uz cvriga@playtech.com. Nu ko, Katrīna, īstais mirklis ķerties klāt kam? Uzvarētājā noskaidrošanai! Es domāju, ja māk skaitīt, tad viss ir skaidrs, bet sarunas bija garas, man arī viss ir sajūts. Bet man iedeva aploksni, un te ir rakstīts, ka trešās epizodes uzvarētājs un svētkos mikrofonā zelta sudraba dziedās. Agnese! Agnes, lūdzu! Paldies! Sirsnīgs paldies! Kāda ir tava pateicības runa? Es vienmēr to esmu gribējusi. Es ļoti priecājos, ka mēs spējam piepildīt tavus sapņus. Protams, tev ir arī dāvaniņa un arī mikiņa tev, protams. Oh, paldies! Jo, zini kā, te sudraba mikrofons un tev wow. Mēs sagādāsim gadu gaitā, ja? Divu gadu nākamo, ja? Laikā būs tad tie zelti globusi. Un ņemot vairāk, ka tiešām karaoke vakars tas ir raidījums par dziesmām latviešu valodā, kuras skan ehāri latviešu ēterā un, protams, Ziemassvētku noskaņa studijā ir jūtam, un es tur arī, ka skatītāji pie ekrāniem to ir sajutuši. Vai jūs varētu katrs kaut ko jauku un skaistu un no sevis novēlēt karaoke vakara skatītājiem? Un sāksim mēs ar Migu Galvanauski. Jā, nu, ko es vēlētos visiem pateikt? Draugi mīļie, es vēlējos mums visiem vienkārši novēlēt brīnišķīgas svētkus, un atceramies to, ka šie svētki ir par saticību, par mīlestību, un arī varbūt par kādu piedošanu, un uzklausam citu. Mīlam viens otru, un lai jums viss forši. Oh. Un atceramies apsveikt Migālu nav dzimšanas dienā. Kā, zini, ko es esmu noķērs, kad Miks vienmēr kaut ko novēla, man liekas, būs tas kraukšīgais, tas roķīgais čalis. Tomēr tik sirdīgi mīļš un patīkams cilvēks, vai ne? Paldies tev, Mikiņa. Es varētu piemetināt pie šī visu skaistā novēlējuma. Nu, mēģiniet šoreiz nestresot pirms tiem svētkiem. Nu, tveriet to visu vieglāk. Un nu, izbaudiet tiešām. Agnes, paldies tev par labiem vārdiem, mēs tev pilnībā piekrītam, jo es zinu, ko nozīmē stress, un es apsolu tev, ka es toču nestresošu. Un ejam uz tādu pozitīvo un prieku. Un ja parādās stress, tad noliekam viņu kupanā. Snieg kupanā, ne? Nevajag. Nu, klausies, Ziemassvētku raidījums, un, protams, jums abiem tik labi skan, bet mēs arī gribētu, lai skatītāji arī gribētu dzirdēt, kā jūs kā duets izklausaties, un mēs esam sagatavojuši jums Ingu Sulmaņa dziesmu Karamēlēs. Vīru dziesmu! Skatītāji, ja jūs gadījumā nezinājāt, šī ir Mika Galvanauska mīļākā Ziemassvētku dziesma. Labi, prieks zināt, un prieks, ka jūs zināt arī. Karaoke vakara noslēguma sērijā pie mums viesojās, un milzīgs paldies jums, Agnese Romiete un Migs Galvanauskis! Un noslēgumā dzirdēsim Ingu Sulmaņa dziesmu Karamēlēs!
tāda rūkta dzīve saldā, nopil parafīts uz galda, dzēlas dziņas tumšas smiņas, saieskuju adatiņas. Logos sveču atspīdumi, zvaigznēm pretī palsi dūmi, klusiem vārdiem labu vēlē, vecās labās plates spēlē. Būs jau labi, būs jau silti, virs no gaisa vārdi milti, maigu smiedus atvēl peles, kūst uz mēles, kā nā mēles. Būs jau labi, būs jau silti, viss no gaisa balti milti, maigu smiegus atvēl peles, kūst uz mēles, kā nā mēles. Kas piloga pieklaudzina, sudrabs zvaniņš nodzindzina. Bet tu guli miegā grimis, nevainīgs jo nepiedzīvis. Kas piloga pieklaudzina, sudrabs zvaniņš nodzindzina. Bet tu guli miegā grimis, nevainīgs jo nepiedzīvis. Būs jau labi, būs jau silti, bijis no gaisa valdi milti. Maigus miegus atvelk peles, kūst uz mēles, karamēles. Būs jau labi, būs jau silti, bijis no gaisa valdi milti. Maigus miegus atvelk peles, kūst uz mēles, karamēles. Dārgās dāmas, es pirmkārtam paldies arī jums, jo bez jums karaoke vakars nebūtu izdevies, un bez jums arī ne mūziķi, ne arī jaunie mūziķi nebūtu tikuši pie saviem vērtējumiem. Un Tomiņ, paldies arī tev, jo bez tava humora mums būtu ļoti bēdīgi. Bet galā, kas jums katrai bija par favorīti, ja mēs paņemam tagad, ejam divos ceļos. Viens ceļš ir starp mūziķiem, kurš bija izteikts favorīts? Nu, vērtējām, ne, nominācija humors. Nu, labi, tur ir skaidrs. Nē, bet man arī ļoti patika Emīla humors, tāpēc es nevaru izņemt. Un man patika arī Mika humors. Bet ar citu tiešām, visiem bija humori. Jā, ļoti tādi pozitīvi atvērti un tādi, nu, hei! Nu, es domāju, tie, kas nav redzējuši iepriekšējās divas sērijas, skatītāji noteikti noskatāties, jo tur ir gan foršas dziesmas, foršas sarunas, un tiešām var gan pasmieties un raudāt, vispār nebija vietas, kur. Tieši tā. Un piesako, subscribe, laiko, latviešu hītī! Bet parunājam par jaunajām māksliniecēm. Kuras jums bija izteikts favorītes? Es varu pateikt tā, ka man šķiet, ka pirmajā raidījumā mums bija Dūdiņa. Anei Dūdiņa. Anei, viņa bija tik tāda mierīga un beigās kā atvērās. Un tad bija meitene, kura, ja viņai jau bija iznācis viens singles, aizmirst. Anna Grundmane. Grundmane. Kur ir Anna? Tas viņš skatos vērts. Jā. Un tās abas man bija tā kā izteikti favorīti, ļoti, ļoti patīk. Man arī patika Agnes, viņa bija tik nosvērta, bet viņa vairākas to man humorāli. Jā, redz, ka saka, man nav tā, man Agnes nevis nepatika, man Agnes arī ļoti patika. Agnes bija tāda nobriedušāka mazliet jau tāda, nu, tā kā tā. Bet skaidrs, ka visi mūziķi, gan jaunie mūziķi, gan jau pieredzējušie, nu, bija ļoti forši un atbilstoši, man liekas, šim projektam. Man patīk, kā viss sadraudzējās un tā. Jā, un bija tāds, tie kombo bija ļoti labi sanākuši tādi, jā. Viss bija kaut kā tur tās personības un viss tur tā forši sanāca, ka līdz ar to arī tā sadziedāšanās un arī tās dziesmas visiem tā daudzums piestāvējumi bija ļoti jauki. Klau, nu tad meitenes, es gribu būt kā tāds lokomotīva šim noslēgumam skaistiem karaoke vakaram. Anī, es gribētu, lai tu savā un Vokal Master vārdā varbūt varētu skatītājiem vēlēt kaut ko Ziemassvētkos un droši vien klipatiņu arī jaunajā gadā. Ļoti labs piedāvājums. Nu, es vēlēšu kaut ko, kas man pašai ir ļoti aktuāls. Protams, ka viss tas, kas ko tradicionālais, ko vēl, tas netiek izslēgts, tas jā, visiem viss priecīgi un labi, mierīgi un silti, bet, nu, man liekas, diezgan aktuāli ir tas, ko mēs arī ar mūsu online skolu, Vocal Master, arī ļoti daudz pieredzam un aktīvi redzam,
un sastopamies tās bailes kaut kādas, kas mūsos visos ir. Ir kaut kādas bailes, šaubas, nedrošības sajūta, bailes, ko par mums padomās, bailes, kā tas izskatīsies. Un tas bieži vien mūs aptura un nobluķē darīt kaut kādas lietas, kuras mums gribētos un kas mums sirdī tā kā iesilda sirdi un mēs tā kā gribētu, piemēram, nu, vokal master gadījumā, tie, kas tur pievienojas mūsu rezidenti, nu, gribētu dziedāt, kaut vai savam priekam pie Eglītes, Ziemassvētkos, vai tā, bet, nu, man gribētos. Bet, nu, ir tur kāds vai kaut ko pateicis kādreiz, vai tu pats esi vienkārši izdomājis savā galvā, ka tev nav lēmts un viss, un tu sev tā kā bloķē un neļauj. Un tad tas prieks jau grūti viņu tur dabūt, tas prieks jau nedzimst, tāpēc, ka tu tā kā kaut ko sevī nospied. Un man pašai ļoti daudz lietas, ieskaitot arī īstenībā dziedāšanu, kas sanāk, ka vakam vasar man tā terapija pašas. un es gribētu novēlēt visiem mums kaut kā atrast to veidu, katram savu, protams, kā mēs tiekam galā ar tām bailēm to visu to kaut kādu, kas mūs aptur darīt to, ko mums sirdī gribētos un kļūt atvērtākiem, drosmīgākiem, drošākiem, impulsīvākiem, ļauties tai kaut kādai, ja ir rodas iedvesma, kaut ko gribas tā kā, oh, varētu ilgt story, iedziedāt šito dziesmu, dariet to. Ja gribas dziedāt, dziediet, vienkārši nebloķējiet, neapstādiniet, dziediet un būs beigu forši. Oh, nu, te bija ko paklausīt, es tev teikšu, vareni daudz un arī vērā ņemami. Es domāju, ka tiem, kas sadzirdēja un tiem, kas tas būs vajadzīgs, noteikti ņems tavus vārdus un izmantos savā labā. Katrīna, lūdzu, arī tu, mana sirds mīļā, mēs esam daļu šī gada pavadījuši kopā, daļu pat ceļoties 4 no rīta. Jā. Ko tu varētu vēlēt? Es teiktu tā, šodien Ziemassvētku diena, lai cilvēki pavadītu ar ģimeni vai darot kaut ko, kas patīk. Vienkārši, piemēram, man patīk peldēt, cieši peldēt. Vienalga ziema, vasara. Darīt to, kas patīk un censties iet uz tādām pozitīvām lietām un veidot šo pasauli labāk. Un 2024. Gadu es vienkārši visiem novēlu nedaudz labāk kā šo, jo šis ir man ritīgi bijis pašai personīgi grūts. Un es esmu tā kā izķepurojusies, un es nākamā gada sagaidu tikai kaut ko nedaudz gaišāku, priecīgāku un labāku, un es visiem novēlu veselību un vēlreiz naudu. Kā jā. Paldies, meiteņas, jums par skaistiem vārdiem. Tad arī droši vien es pateikšu kripatiņu nevis no sevis, bet kripatiņas ziedoņa. Un šajā lielajā juku laikā, kad viss ir trak ar kaut kādām dāvanām, Ziedonim bija forši vārdi. Atceraties, ka nekas nav siltāks par sniega piku, ko viens cilvēks nes dāvināt otram. Un savukārt, ja kalns ir augsts, kāpiet. Mēs jums ticam. Meitenes, noslēdzam šo karaoke sezonu ar vienu foršu Ziemassvētku dziesmu. Tomēr, ko mēs... Es saprotu, ka tā ir tev ļoti patīk. Es tik ļoti cerēju, ka tu to nepateiksi. Jā, man ļoti šī dziesma patīk, un skatītāji, es ceru, ka jums arī. Tas ir jauki. Tas ir ļoti jauki. Es jums pastāstīšu, kā ir Toms, man šorīt saka, Katrīna, nemalti gribētu, lai jūs ar Anī beigās nodzied dziesmu, tad paskatos scenāriju un domāju, hu, paldies, tā kā šī būs īsti karoks pieredze arī man. Bet tevis dēļ, Tom, ko tik mēs nevēsim gatavs darīt? Kāds celšos 4 no rīta? Labais, mīļie, dārgie skatītāji, paldies, ka esat kopā ar mums un tiekamies arī otrajā sezonā. Bet tagad es, Katrīna Dimanta un Anija Kokari, izpildīsim dziesmu. Pirmo, varbūt pēdējo reizi. Nakts, vēl nav nakts, lēnām aizveram acis. Tu. Labs. Jūs jau gatavi? Nakts, tik klusi tiek vēž, krīt sniegs un apsnidzi.
Un lai nākamais gads ir wow! Skanīgs! Čau! Paldies! Esam.